Kamaniņu braucējiem lielākā pārmaiņa šajā starpsezonā bijusi tā, ka par viņu fizisko sagatavotību atbildīgs ir skeletonistu treneris Mihails Arhipovs. Šobrīd viņš strādā ar abām komandām. Sadalīt es varu un visi pagaidām labi, ka saliekās labi, bet nu, saguris gan esmu. Jo vienu nedēļu tu esi vienu sporta veidu, riktīgi atdodies. Brīvdienas ļoti ātri paiet, nākamā nedēļa tu jau atdodies otram sporta veidam. Un tāds karuselis nepārtraukti visu vasaru. Fiziskās īpašības ir līdzīgas ātras spēks, tikai bija, teiksim, no skeletona, kur bija kājas svarīgākais. Man tagad uz kamanam bija jāpārnest tā uz rokam to visu ideju. Vai, ar vienu vasaru nepietiks. Ir daudz, kas jādara. Patiesībā es esmu apmierināts pa vasaru, es esmu daudz ko paveikuši. Saucamais adaptācijas periods jau notika. Kaut kāda bāzīte jau ielikta, bet nu, ar vienu vasaru būs pa īsu, jo tur bija daudz, kas jādara un daudz, kas jāizlāpa ciet, kā saka. Man patīk, kā viņš māk motivēt sportistus. Nu, pieņemsim, jebkuram sportistam kaut kādā brīdī to lielo darbu strādājot, pienāk tas plīsiens. Un tu sāc tā kā kaut kur gribi varbūt kaut ko mazlietiņu tā kā pahalturēt vēl kaut ko. Un Miha vienmēr stāv blakus un viņš neļauj to darīt. Nu. Forši, man patīk. Ir grūti, bet ir ļoti interesanti. Kā jau iepriekšējo reizi teicu, ka tu atnāc uz treniņu, tu nezini, kas tev būs jādara, tas ir pats labākais, tev neiestājās tā rutīna un tas psiholoģiskais nogurums. Vasarā padarīto darbu beidzot var sākt arī novērtēt. Pirmo nedēļu kamaninieki uzsākuši treniņus starta estakādē. Protams, vienmēr katru gadu gaidu, jo vasarā ir ļoti smags darbs. Fiziski tieši strādāts un svaru zāles un visu, un tad tu zini, ka sākās ledus, kad toreiz apstīties, cik tālu tas tic. Elizai Caucēšī bija īpaša vasara, vairs nebija jāuztraucas par vēsturisko pleca traumu. Tā bija tā pati vecā trauma, ko es cīnos jau 6 gadus, un tad šoreiz izlēmām, ka viņai tai traumai ir jāpēlē gals, un tad ķirurģiski iejaucās jūlī mēnesī manā plecā, un šobrīd man ir rehabilitācija. Tik un tā var raut start, ja? Nu, palēnām es cenšos, baigi es neslēdzu rokas iekšā, lai neizjauktu to rehabilitācijas procesu, bet vairāk cenšos ar kājām muguru, bet nu, palēnām es viņu pieredinu, kad nāk ziema. Pirmos treniņus ledus trasē plānots uzsākt oktobra sākumā, bet sezonas pirmais pasaules kausa posms novembra beigās Innsbrukas trasē Austrijā.